Nātris, ja? Es vienīgā biju, kas gāja lasīt pie četas upes, tas ir pusotru kilometru lejā, vai ne, no bāzes, kaut skot, aplikām rokām. Jā, vēl pavasaros katreiz bija, vai balānas, vai nātris, vai kaut kas tāds zaļums, lai varētu, dažreiz bija sāls, ko pielikt, dažreiz nebija. Viena pati gāja, kāpēc? Es viena pati gāja. Nu, no ģimene, no... Nu, jā, Ilze jau nebija, mamma bija darbā, un mamma pateica, pusdienā jābūt kaut kam ir, jā, gudro pati, ko tu varis. Kur tu liki tās nātris? Nātris es liku, groziņu, es tad mācīju izpīt, man bija groziņš, un es tās galotnītes tikai ņēmu, jā, šī pusē četas upei. Un otrā pusē es, nu, lasītīgi, un nemaz jau rokas vēlāk nejūtu, ka viņas ir sadzeltas, vai ne, viņas tik pietūka. Un tikai tās galotnītes, jo tur, kad ļoti daudz vajadzēja vēl piepiestām padrusci, jo viņas jau, kad noplaucē, tur nekas nepaliek pāri, vai ne. Un tad bija pietiekoši, lai būtu tāda pabieza zupa, tad bija diezgan daudz viņas vajadzīgas, vai ne. Un es vienreiz, ka gāju, gandrīz jau bija sarausi tas nātris, uzreiz aiz otrā četru, nu, pa cik viņa bija, nu, liela, nu, apmēram, cik kad. Nu, es nezinu, cik metru, nu, tā kā nu, pārbrist, jau nu, nevam diezgan dziļi un strauja. Un otrā pusē nobriekš kaut kas un iznāk lācis ārā. Kā es laidos pret to kalnu, ja? Nu, labi, ka es tās nātras paņēmu, ja? Jo man tak bija jāatskaita, tad mamai tak bija pusdienas jāvāru māsai, vai ne? Un tad es negribēju labrāt iet. Nu, nekur mājā neaug, tā kā šitai, ja te ir māja, vai ne, te arī nātras ir, vai ne? Bet tur nekur citur neaug, kā tikai upmalā tās nātras. Nu, Un tad es, nu, neko jāsaņemās bija, neviens, nu, citi ne, nu, nenāca, vai ne, es nezinu, kur tie puikas bija dabūjuši, tas nāca, sakal kaut kur cita zināšanas viņiem, bet neviens jau savas vietas nerādīja, vai ne.